Re! Viss ēters ir te! Šodien notiks Lielbritānijas karalienes Elizabetes otrās bēres, un plašai sabiedrības daļai bija iespēja klātienē atvadīties no karalienes Vestminsteras zālē. Interesi ir bijis tiešām ļoti liela, un cilvēki bija gatavi stāvēt kilometriem garās rindās, lai atvadītos. Jā, un pilsētā ieradušies arī ļoti daudz pasaules valstu līderu. Zināms, ka bērēs aicināt piedalīties līdz pat 2000 dažādu cilvēku. Un šodien pulksteni 12. Ik viens karalienes Elizabetes otrās bēru ceremonijai varēs sekot līdz arī Latvijas televīzijas pirmā kanāla ētrā. Bet par jaunāko no Londonas mums šobrīd gatavs ziņot kolēģis Kārlis Miksons. Labrīt, Kārli! Labs rītiņš, kolēģi, un labrīt arī skatītāji. Jā, Londonā pašlaik ir nedaudz pēc 5:00 no rīta. Un var teikt, ka pilsēta ir pārvērtusies par tādu kā nelielu cietoksni, jo ir piesaistīti ļoti lieli policijas spēki. Arī mani pašlaik, tā teikt, no manas izraudzītās vietas sūta atpakaļ uz, tā teikt, preses centru, jo viņi paši pagaidām nezinu, kā esmu ticis iekšā, kaut gan paši man ir ielaiduši. Bet, jā, varētu teikt, ka šis ir kā tāds mazs cietoksnis, kurā cilvēki centīsies atvadīties no viņas majestātes karalienes Elizabetes otrās. Kārli, mēs jau ziņās arī minējām, ka bērēs piedalīsies ļoti daudz pasaules līderu. Vai tev ir izdevies kādu redzēt? Jā, vakar nejauši biju pie Vestminsteras zāles. Tad, kad no tās izbrauc ārā ASV prezidenta Joe Bidena kolona, arī šie te slavenie automobīļi, limuzīni, protams, arī ir, esmu paķēris nedaudz tādu karalisko medību drūdzi, un pirmajā dienā ierodoties šeit, mēs bijām pie Buckingham's pils, un tur es ieraudzīju princesi Beatrisi. Jā, nu skaidrs, ka Londona varētu teikt, ka ir, protams, šajās pēdējās dienās vienlaiks gan atvadījusies, gan arī sērojas, gan arī, protams, tīri praktiski gatavojusies šai bēru ceremonijai. Ko šobrīd, nu, protams, mēs zinām, ka bija kilometriem garas rindas iedzīvotājiem, kas vēlējās doties uz Vestminsteras abatijas, lai atvadītos arī no karalienes. Ko saka, vai tev izdevās aprunāties ar vietējiem iedzīvotājiem, kas ir tie viņu galvenie mērķi, kādēļ viņi bija gatavi stāvēt šajās garajās rindās, un ko viņi teica? Jā, protams, ar cilvēkiem mēs parunājām gan tie, kas stāv vēl pašlaik atrodās rindā, lai publiski atvadītos no karalienes Elizabetes otrās, gan arī tiem, kas jau šeit ir pulcējušies pie Buckingham's pils vairākas naktis. Un tas galvenais otmotīvs viņiem visiem ir viens. Viņi grib pateikties viņu karalienei par 70 valdīšanas gadiem un pateikties par to, ko viņi ir izdarījusi ar Lielbritāniju. Kāda šobrīd tev šķiet tāda cilvēku sajūta, varbūt Londonā, kāda gaisotne valda Lielbritānijas galvaspilsētā? Es pat teiktu, ka pārsteidzoši mierīgi, neskatoties uz to, ka visās malās ir sabūvēti labirinti, vairāki vārti, pa kuriem cilvēkiem pārvietoties, bet cilvēki saglabā mieru. Viņi zina, ka pienāks viņu brīdis, ka viņi varēs iekļūt šajā slēgtajā teritorijā, atvadīties no karalienes un, jā, un tādā veidā arī viņai pateikties. Vai tu pats šobrīd zini, kur tu būsi tajā brīdī, kad sāksies atvadīšanās no karalienes? Cik tev vēl tāls ceļš ejams līdz šai vietai un kur tu būsi? Man bija doma no karalienes atvadīties pie Wellington ārkas, kas būs vieta, kur karaliene no šī te bēru ratiem tiks pārcelta uz katapalku, lai tālāk dotos uz Windsoras pili. Bet pašlaik man nav nejausmas, kur es būšu, jo, kā jau es teicu, mani uzskata, ka tādu nelielu pārkāpēju, ko es esmu ticis aizliegt tajā teritorijā, kur starp citu joprojām notiek aktīvi pārbaudes darbi, vai šeit nav ienests kaut kas nelegāls. Un es ceru, ka es būšu tuvumā, lai vismaz pats ar savām acīm redzētu šo te notikumu un tajā piedalītos.
Kārli, paldies tev un lai tev veicas. Es vēl pieminēšu, ka šodien Latvijas televīzijas ētrā tātad varēsim sekot līdz bērnu ceremonijai. Bērnu ceremonija sāksies 11:00 pēc Anglijas un 11:00 pēc Latvijas laika un 12:00 tātad vēlreiz sāksies tiešraide Latvijas televīzijā. Jā, Kārli, paldies, paldies par aktuālo informāciju. Nu, protams, ka mēs zinām, ka tev nekas aizlīs līdzi somās nav un mēs aicinām, jā, mēs ceram, ka tu izdevies atrast arī šo vietu. Nu, redz, šobrīd tev laikam arī kāds aizlīs. Rādīt kaut ko, bet nu, viss ir kārtībā noteikti ar tevi, Kārli, un varbūt sazināsimies vēl arī šajā rītā. Paldies šobrīd par aktuālo informāciju. Sarunāts. Paldies. Paldies. Tas bija mūsu kolēģis Kārlis Miksons, kurš ziņoja tātad no Londonas un atgādināsim, ka šodien tātad bērnu ceremonija Karlienei Elizabetei.